Mūsu pilsēta uzcelta ūdenī. Mūsu ģerbonī redzama upe. Mums tik ļoti patīk būt slapjiem. Ezerā plunčāties, avotā tupēt. Brauciet ciemos un uzzināsiet visu par murdiem un zveju. Apskatīsiet mūsu vecupi, augštecēs augšu un senlejas leju. Aiznārstos laši un aizlēkās vimbas. Pārplūdīs jaukās peldvietas krasti. Mūsu pilsētā viss it kā šļakstās. Tirinās ankuri, tricinās masti. Strauti, tērces un svētavoti ir mūsu vienīgie asinsvadi. Peldēsim kraulā un ēdīsim nēģus. Viss ir super. Vienkārši radi.